Atjaunots Laucesas pagasta parādes ielas posma asfalta segums. Projekts Daugavpils novada Laucesas pagasta parādes iela asfalta seguma atjaunošana tika iekļauts Daugavpils novada attīstības programmas attīstības plānā. Parādes iela ir Laucesas pagasta Mirniecieme centrālā iela, kurai asfalta segums ieklāts 1986. Gadā. Ik gadu Laucesas pagasta pārvalde veic ceļu bedrīšu remontu, ieguldot līdzekļus, taču tas uzlaboja ceļa stāvokli tikai uz īsu laiku. Pēdējos gados ceļš atradās sliktā tehniskā stāvoklī, to atzinuši arī būvnieki. Pāris gadi un šeit no asfalta vairs nekas nebūtu palicis. Jau bija saplaisājis, teiksim, plaisa tīkls izveidojies, kurš ziemā cilā jauties vienkārši sabrūktas asfalta. Ceļa pārbūve izmaksājusi 188 tūkstošus eiro, ņemot aizņēmumu valsts kasē. Objektam bija noteikts ļoti īsts termiņš, par cik nāk zieme virsū. Bija ātri jāuztaisa. Nu, par laimi firma nopietnā tika viss ātri un veiksmīgi izdarīts, kā redzat. Nepieciešamība veikt šos darbus, kāpēc bija izlemts tieši šis ceļš? Tas ir ļoti vienkārši, jo ir skolēnu autobusu maršruts. Brauc vismaz 4 vai 5 pat autobusi, neskaitot mūsu divus. Bez tam arī pilsētas, Daugavpils satiksmes maršrutu, nu, priekš iedzīvotājiem arī, jo šeit bija bedre uz bedres, un gadu tā lāpīšana, nu, neko efektīvu nedava. Nu, esat apmierināti ar darbiem? Nu, kvalitāte varbūt ļoti ideāla, te cepuri nost, jo es uzskatu, ka šitas ceļš kalpos diezgan ilgi, jo viņam pamatnē vecā vēl palikusi, ja, daļa asfalta. Un nāks jaunā virskārta, 8 cm plusā. Cerams, viss būs labi. Būvdarbu gaitā tika veikta esošā asfaltbetona seguma izlīdzinošā frēzēšana, karstā asfalta profila labošana un izbūve, kā arī aku lūku regulēšana. Darbi, teiksim, tā veicās raiti. Bija viens moments, kad likās, ka ziemē jau atnākusi, bet nu, ātri nokus un varējām pabeigt darbus laicīgi. Darbus veica ceļu būves firma Binders. Es uzskatu, ka darbs ir veikts ļoti labi un kalpos ilgu laiku.